Re, viss ēters ir te! Turpinām vēl ar citām šodienas aktualitātēm. Vakar uz Latvijas-Baltkrievijas robežas novērsts 28 cilvēku mēģinājums nelikumīgi šķērsot robežu, aizturēto nav. Pēdējā laikā pieaudzis spiediens tieši uz Latvijas-Baltkrievijas robežas, un tās tomā dzīvojošai bažījis, ka trešo valstu migranti stipra sala laikā varētu mēģināt iekļūt Latvijā, šķērsojot aizsalušo Daugavu. Taču robežsargu šādu iespēju vērtē kā zemu, jo šāds robežas šķērsošanas veids ir ļoti bīstams. Plašāk Ilja Koziņas. Pretēji robežsargu gaidām augstajā ziemas laikā trešo valstu migranti ar viena vairāk mēģina šķērsot Baltkrievijas-Latvijas robežu. Krāslavas novadā valsts robežas līnija iet pa Daugavu. Upei sasalstot, migranti varētu mēģināt nokļūt Latvijā pa ledu, pieļauj vietējie iedzīvotāji. Tikmēr robežsargi gatavojas īstenot papildu robežas aizsardzības pasākumus. Tā skaitā var minēt valsts robežas apsekošanas intensitātes palielināšana, norīkojumos iesaistot ne tikai robežsargus, bet arī zemesargus un nacionālo bruņoto spēku pārstāvis, un apsekošanā izmantojot sniega motociklus un kvadraciklus. Valsts robežas novērošana tiks veikta arī no gaisa, izmantojot bezpilota lidošanas aparātus, tā saucamos dronus, kā arī valsts robežsardzes aviācijas pārvalde nodrošinās novērošanu no gaisa, izmantojot rīcībā esošos helikopterus. Lai pārtvertu migrantus, robežsardze paļaujas arī uz vietējiem iedzīvotājiem. Kādā darba dienas vakarā zirgu saimniecības klajuma īpašniece Ilze Stabulniece, vedot uz mājām savu darbinieci, ceļmalā pamanīja trīs austrumnieciski izskati vīriešus. Kapucēm ar paunām noguruši izskatījās, un viņi stopēja manu mašīnu. Bet viņi neizskatījās pēc mūsu vietējiem ķaļiem, kas varbūt kādu garšīgu mikstūriņu nedaudz lietojuši. Par redzēto sievieti ziņojas robežsardzei. Viņa uzskata, ka migranti varētu mēģināt iekļūt Latvijā, šķērsojot aizsalušo Daugavu. Tā sala, kas tur piedrujā, tad cilvēki saka, ka tur ir ļoti šauras upes straumītes savās pusēs. Un, kad aizsalstot tiem posmiem, tad tur ir ļoti, ļoti liela varbūtība, ka tie migranti skries pāri. Un es te dzīvoju visu mūžu, un es esmu redzējusi arī laikus, gan mēs ar zirgiem braucām pāri pa Daugavu, gan arī smagās mašīnas gāja pāri pa upi. Vietējie robežsargi stāsta, ka tas ir mastīcams scenārijs. Daugavas šķērsošana piedrujā, viņa saka, ir ārkārtīgi bīstama, sevišķi, kad iet ledus. Upe šajā vietā ir strauja un gandrīz nekad neaizsalst līdz vajadzīgajam ledus biezumam. Taču robežsardze ir gatava arī šādiem mēģinājumiem. Kā apliecināja Juris Kusiņš, robežsardze saugs palīgā valsts ugundzēsības un glābšanas dienestu. Ja vajadzēs glābt kādu Daugavas ledu ielūzušu cilvēku, kurš nelikumīgi mēģina šķērsot robežu šajā vietā. Ilja Koziņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.